Sveiciens visiem novembrī, bet jau 17. Gadu vīriešu kalendāros novembris tiek dēvēts par Movember, kas ir liekas atgādinājums, ka ir jāpārbauda sava veselība. Tāpēc Rīgas Dinamo kopā ar barbershop Knockout saloniem aicina visus iesaistīties vienā ļoti nepieciešamā labdarības akcijā un palīdzēt Rīgas Dinamo kaislīgam līdzutējam Raimondam Ločmalim medikamentu iegādēt. Raimonds ir brīnišķīgs čālis, viņš ir kaislīgs Rīgas Dinamo atbalstītājs un apmeklē gandrīz katru Rīgas Dinamo mājas spēli arēnā Rīga, iesaistoties visdažādākajās akcijās. Šobrīd ir pienācis mūsu laiks iesaistīties labdarības akcijā, lai palīdzētu Raimondam atgūt veselību. 8 gadu laikā Raimonds neatlaidīgi cīnās ar onkoloģiskām problēmām un ir pārcietis vairākas operācijas. Mēs ticam un viņš zina, ka viņš tiks galā ar savām problēmām ar visu mūsu atbalstu. Tāpēc mēs visi kopā aicinām katru no jums iesaistīties šajā labdarības akcijā, iegādājoties īpašo Movember oficiālo ripu. Gan Rīgas Dinamo mājas spēlēs arēnā Rīga DR Shop veikalos, gan arī pie mūsu draugiem EVLatvus.lv internetu veikalā un visā Latvijā esošajos Knockout Barbershop salonos. Visi iegūtie līdzekļi tiks novirzīti Raimonda veselības uzlabošanai. Viņam ir vajadzīgi vairāk nekā 10 000 eiro gadā medikamentu iegādei. Es ticu, ka visi kopā mēs varam sadoties rokā un šajā labdarības akcijā palīdzēt viņam. Katrs no šīs akcijas dalībniekiem saņems vienreizēju iespēju 50% atlaidi jebkurā Knockout Barbershop salonā visā Latvijā, kā arī uz pusi lētāk būs iespēja iegādāties Rīgas Dinamo mājas spēļu biļetes. Sadodamies rokās, palīdzam Raimondam un ticam, ka mēs to spēsim. Vairāk par šo akciju lasi Rīgas Dinamo mājas lapā Dinamo Rīga LV.